Aprīļa sākumā Izglītības un zinātnes ministrija prezentēja jauno augstākās izglītības iestāžu absolventu monitoringu. Saskaņā ar tā datiem augstskolu absolventi saņem lielāku atalgojumu un ir vairāk pieprasīti darba tirgū. Šāda situācija novērojama gan Latvijā kopumā, gan arī Daugavpilī. Monitorings tiek veikts jau otro gadu. Tajā analizēta augstskolu absolventu nodarbinātība, ienākumi, populārākās studiju programmas un absolventu pieprasījums darba tirgū. Analizējot datus par augstskolu absolventiem, kas mācības pabeidza 2017. un 2018. Gadā, un sekojot līdzi viņu darba gaitām gadu pēc augstākās mācību iestādes absolvēšanas, secināts, ka šo absolventu ienākumi ir par trešdaļu augstāki nekā vidēji valstī, kā arī tas, ka augstākās izglītības ieguvēji retāk paliek bez darba. Vērtējot darba tirgus tendences augstas kvalifikācijas profesijās, vislielākā nodarbinātība vērojama dabas zinātnēs, matemātikā, informācijas tehnoloģijās, izglītībā, veselības aprūpē un sociālajā labklājībā. Šāda situācija ir raksturīga arī Daugavpilī. Speciālisti ir pieprasīti gan mācību iestādēs, gan dažāda profila uzņēmumos. Skolās šobrīd būtu nepieciešami kādi 6-7 skolotāji. Lielākoties tie ir eksakto priekšmetu skolotāji, bet ir arī dažas stundas valodās, proti latviešu valodā, angļu valodā, franču valodā, arī mājturībā un tehnoloģijās, sportā. Skolās mums arī ir nepieciešams sociālais pedagogs. Ja mēs runājam par pirmskolām, tad tur mums ir lielāks pieprasījums. Pirmskolu absolventus, es domāju, mēs varētu paņemt visus. Visus, kam ir perfektas latviešu valodas prasmes, ja, jo mēs visi zinām, ka mūsu vecāki ir ļoti prasīgi pret mācību kvalitāti pirmskolā. Un šobrīd tiešām mums ir ļoti nepieciešami skolotāji ar labām latviešu valodas prasmēm. Sešus pirmskolas skolotājus mēs varam paņemt uzreiz. Profesionāļi vienmēr bija un ir novērtēti, gan tie profesionāļi, kas strādā skolās, gan tie, kuri top augstskolās, un jāsaka, ka mūsu skolotāja vidējais vecums šobrīd ir 49 gadi, un drīzumā, pēc 5 gadiem noteikti mums būs nepieciešams ļoti liels pedagogu kvantums, tāpēc mīļie jaunieši, kas šobrīd domā, ko darīt un ko izvēlēties, droši varat izvēlēties skolotāju studijas, jo darbs būs visiem. Gadus 30 atpakaļ, protams, varētu būt tāds uzskats, ka nav tik svarīga izglītība, galvenais pirkt, pārdot, vest, kaut kur tirgot kaut ko, bet mēs labi redzam, ka tas ir ļoti izlaicīgs bizness. Un faktiski jau, ja mēs runājam par kaut kādu tiešām labu darba vietu, pastāvīgu darba vietu, tad, protams, tā izglītībai būtu jābūt. Un Daugavpilī tieši tāpat ik pa laikam tiek meklēti tiešām profesionāļu sfēras, jo strādnieki, palīgi strādnieki un tamlīdzīgi, jo, protams, tamlīdzīgas profesijas, protams, var atrast. Bet ik pa laikam parādās kāds jauns uzņēmums, kuram ir nepieciešama, piemēram, augsta līmeņa programmētāji vai informācijas tehnoloģiju apkalpotāji. Ja. Respektīvi, tas ir moderni, tas ir vajadzīgi, un, protams, ja šādi speciālisti nav, mēs viņus meklēsim kaut kur citur par dārgu naudu, līdz ar ko. Jā, piekrītu. Augstākā izglītība, labāks ienākums. Kopumā augstskola absolventi ir vairāk pieprasīti un nodarbināti nekā pārējie iedzīvotāji valstī. Kā vēl viens svarīgs faktors tiek minēts tas, ka cilvēkiem ar augstāko izglītību un mācību laikā gūtajām zināšanām ir vieglāk dibināt savus uzņēmumus, tai skaitā piedaloties pašvaldības un valsts atbalsta programmās jaunajiem uzņēmējiem. Siržetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.